sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Lietuvietis, kā tev paņem, vecī? Tā nekad neatlaiž. Nu kā, bet tas ir biznes. Tas sporta neatiecās, tas attiecās uz tevim tikai. Sports un vairāk ne. Kas? Katrā ziņā apsveicu Bertānu, viņš iekļūst Latvijas futbola izlasē. Un mēs arī to darām. Es vairāk negribu. Esiet sveicināti skatītāji šajā skaistajā pirmdienā. Tie visi, kuri nokavējuši darbu vai kuriem bieži zvana kāds un saka, kur tu esi, atgādinu, jūs nesat pagriezuši pulksteni uz priekšu. Arī viss tas spēlē ātrāk, arī viss cits notiek daudz ātrāk. Par to mums priekš. Andri, padomu laikā. Neviens pulksteni negriez. No, kāpēc griežas? Nē, tagad jau griežās viņš automātiski. Tas ir telefonā. A tad, bet tu vienmēr kavēji kaut ko. Es atceros, biju treniņos, mums bija kavēji, cilvēki kavēji. Bet izstāsti, kāpēc jāgriežu? Ko tas dod mūsu Latvijas tautsēmniecībai? Nē, bet tu tagad zini, kad es saprotu, ka Eiropas komisijā tika pieprasīt, bet es nezinu, kaut kādu gadu, man liekas, it kā palaidīs, tad, kad beidzot atkal nebūs jāgriež. Nu. Tad, kad mūs palaidīs. Bet mēs esam palaisti, un ģenerāļam Buļa Naglas kopā ar jums ir daži notikumi sportā bijuši, un daudzi saistīti ar latviešiem. Un par to mēs arī sāksim. Sāksim mēs ar zelta naglu, un šeit nu hokejs. Un tas nav NHL, par kur arī mēs mācām, bet tas ir tepat Zviedrijas. ČČČČL. Tās ir par Abolam, Rodrigo Abolam play-off spēlē 4 vārta, 2 piespēles, 6 punktu vienā spēlē. Septiņam, no septiņiem iespējumiem. 7-2 uzvarējuši play-off spēlē. Otrais spēlētājs, man liekas, tur Zviedrijas čempionāta vēsturē, kuram ir 30 gados, kuram ir 6 punktu. Punktu vienā spēlē, jā. Un arī spēlē. Kaut kādi maz gadījumi bija, kas vispār 4 vārts ir iesituši. Jā. Es nezinu, nu katram jau gadās tāds, kā teikt, labi, ka tā gadās. Tāda nakts, diena. Bet ne visiem. Jā, pretendēt. Nu, apsveicam Rodrigo, es ceru arī dabūt Klapkausā šodien vakarā, cerams, ka sazvanīšu un varēs pastāstīt, kā vispār var tos 6 punktus dabūt, ja. Jā, nu es noskatījos highlights, kurā bija, nu tā teikt, visi punkti viņam salikti un ļoti labi tas komentētājs liek Rodrigo Abols. Sakā, grib kādu kombināciju Rodrigo Abols. Nu, skaisti jāatzīst, ka nu divi vārdi bija excelenti. Ir tukšos. Nu, kontrakts viņam vēl uz 3 gadiem. Garantēts. Nu, nav, bet... nē, nu, ja šitā spēlē, nu... Nu, labi, svarīgi, lai komanda uzvar un iet tālāk un izpārējas, ne? Nu, dabīs, komandai jau galvenā. Kā viņš teiks, komanda ir galvenā. Jā, atcerieties, ka šīs ir nebijis gadījums mūsu... Es vispār neatceros, bez Helmuta kāds vispār ir 4 gols iemets? Mūsu raidījumā. Kāds pēdējo reizi ir iemets 4 gols pagaidu? Es sēdz mačos. Nē, es runāju par lielo hokeju. Nē, es neatceros vispār, kad ir kādam bijis. Kāds Latvijā. Nu, Balder laikos vienīgi. Nu, Balders varētu tur. Nu jā, bet es neatceros, ka tur kāds būs. Graudi un Kravčenuk ir sasnieguši savu labāko rezultātu. Nu, ja mēs skatāmies, ja neskaita olimpiskās spēles un tādu, tad šis sasniegums finālā, tas ir skaisti. Es teikšu tā, nu šitām meitenēm abām ir ļoti liela nākotne. Ļoti liela nākotne vien iemesli pēc. Tas, kad viņas jaunas. Tas, ka viņas jau ir pieredzējušas. Tas, ka viņas ir skaistas? Nē, nu, tas sporta neatiecās, tas attiecās uz tevīm tikai. Kā ne? Tas, uz rezultātu tas neatiecās. Dažreiz attiecās. Nē, es runāju par profesionālām lietām. Tas, ka viņi jau ir, kā saka, jau olimpiādi parādījuši, ko viņas māk. Nu, un tagad ir, kā teikt, šitās 3 gadus līdz Parīzē. Nu, es domāju, ka viņš viens no varētu būt no Favorita. Kandidātiem, kas varētu Latvijai medaļas dabūt. Galvenais, lai viņas turās kopā. Nu, mēs zinām mūsu pārus, baigi neiz... pušu pārus. Nu, sen jau būtu staigātājs, sen jau būtu tad izšķīrušās. Nē, galvenais, lai kāds Džeks netrāpās pa vidu viņai. Kurai patikt viens un nu, kurai patikt viens un nocelt otru. Lai nav tā kā Rebekai bija, ja? Sports un vairāk, ne? Kas? Jā. Stiens. Stiens. Sudrab, nagam. Braucam tālāk dzelzs nagla. Drīzāk būtu jāsaka, slidojam tālāk, jo turpināsim par hokeju. Girgensons ir atpakaļ. Un gūst vārtus. Šogad, man jau likās, ka viņš vispār nespēlēs. Jā, bet žāk, ka viņš tik daudz izlaida, jo šī vienu labākajam sezonām līdz šim pārtraukumam gūti punkti bija un viss. Bet priecē, apakaļ spēles laiks pietiekam cienījams.
Nu jā, mēs jau bijām piemirsuši, ka viņš vispār spēlēs, un mums vispār tur hokejs tā kā, nu mēs vēl te runāsim arī pie Dzelzs Nāgals runāsim par to, kad Elvis stāv vārtos un, nu, un Rudolfs spēlē. Elvim liela atbildība tagad, kur Pisalo ir notraumējies. Jā, jā, nu viņam jau, tur jau viņš ir numur viens vārtsāks bez kādiem variantiem. Bet man interesē tas, ka abi ir izteikuši vēlmi spēlēt Latvijas izlasē pasaules čempionātā Somijā. Un Balcers, jā. No pa Bļugeri ir tā, ja Pitsburga, es nezinu to kalendāru, kā tur ir pirmo kārti, nu viņi tur 100% spēlēs pirmajā kārtā, tad kā tur ar tiem laikiem, vai Teodors paspēs, vai ne, par Girgensons nebūs. Neko nezinu. Nu, var... Nē, nu es dzirdēju, ka viņš nebūs, jo viņam ir gaidām zimenes pieaugums. Ah, skaidrs. Jā. Jautājumi nav vairāk. Jautājumi nav, tur viss cieņi, tur ir svarīgas lietas priekšā. Jā, nu, tā kā gaidīsim pasaules čempionātu hokejā Somijā, es domāju, ja būs Elvs un Rudolfs, nu tas iedos mums kaut kādu tādu grūdienu. Un te jau Rodrigo nu, mēs... četri vārti, nu mums tad būs jautājums. Nu, ja, saku, kā, ja Rudolfs ir Somijā, tad dāvaniņas būs. Labi, mēs arī to novēlam, lai puišiem labu veselību un tiekamies pasaules čempī. Opiņā, mazā nāga. Nepareizā nāgla. Šeit es neko vairāk nezinu. Es ceru, ka tu paskaidrosi, bet Ešlī Bārti jādzied no tenis. Augstākajā. 25 vai 26 gadu vecumā pirmā raketa. Absolūti labākā tenisista uz šo laiku pasaka, es vairāk negribu. Man viss ir apnicis. Bet ir tiešām tas, ka negribēja kaut kā traumu, kas jūtas šo tenisu? Zini, es to pateikšu tā. Nu, es tā kā gribu ielīst viņas ādā iekšā. No. Un droši vien katram sportistam ir kaut kāds savs mērķis, ja? Jā. Viņa, es ja nemaldos, vinnētu Australu Open, kuru 40, cik tur 4 gadus nebija neviens vinnējis vietējais Australis. Un līdz ar to, nu, tas viens mērķis. Otrs, nu, viņi pierādījis, nu, ir kaut kāds psihiskā enerģija, kura kaut kad beidzās. Nu, viņai tajā brīdī pabeidzās, jā, un viņa pasaka, es vairāk ne, viņai kaut citu darīt. Un es te viņu saprotu, ir jau tie sportisti, kuri iet līdz galam, un viņiem smilts birst pa pakaļ ārā, bet viņi tur spēlē un vēl to kontraktiņu kaut ko grib. Vēl galā, jā. Jā, bet šeit, kur tikai varētu sākt spēlēt un normāli pelnīt, nē, viņai tas nav vajadzīgs, viņi sevi nodrošinājas. Un droši vien viņai ir bez tā tenis vēl ko darīt. Tas ir ļoti interesants, tas nav tāds vienkāršs gadījums. Nu, kad, tiešām nav. Jā, tā kad kā, mēs respektējam un nu no otras puses kāpēc nepareizā vieniem esmu pēc un tā tenisists kā viņi aiziet prom nu skatītāji jau izsēš Austrālijā kur jau nav te austrāļi daudz tik labi top tenisisti jā. Tā kā nu žēl bet nu mēs respektējam un atbalstam nu jebkurā gadījumā pēc pāris sezonām Ešlī, ja mēs vēl būsim mūsu vietās, tad mēs izmantosim to, ko teica maģiskais Johnsons, kad uznāja Michael Jordan. Bet gan jau zinu. Comeback. Un kā tur bija, kad Pippens rādīja to? Bolt. To kēd rādīja. Michael Jordan zīmīt. Ok, Ešlī dar, kā viņa grib, viņa to var atļauties. Pēdējā nāgla. Pagājušajā nedēļā notika pēdējās atlases uz pasaules čempionātu, runājot par futbolu. Nu, interesanti bija. Es skatījos Portugāles spēli. Portugāla bija baigi labā spēle. Nu, ļoti interesanti. Zini kā? Zini, kāpēc bija interesanti? Tāpēc, ka turku spēle ir diezgan uzbrukoši futbolu. Es zinu, kāpēc bija forša spēle, ka tas turku centrs, kurš iesit mums. Vilme? Tas, kurš Vilmes, aizsit garam, nu kas viņš bija? Jā, Vilmes, jā. Karmas bič. Tā viņam vajadzēja neiesist. Jā, es kaut kā nebija. Viņš taču mums iesit un izlīdzināja toreiz. Arī tur krita un klupa un viss. Nu, ko bet viņš neiesit un aizgāja no izlases prom. A, ko viņš darīja? Nē, nu, iedomājies, kāds būtu fināls Portugāle pret Itāliju. Nu, būtu bijis. Jā, nu tas būtu vienkārši konfekt, bet Itāļi arī nespēja. Jā, bet klausies, bet nu godīgi sakot, es palasīju itāļu visādu lielu speciālistu, teiksim, pārdomus, viņi teica, itāļu futbols ir pakaļā. Mīrs. Ir jāmai, mums ir 60 gadus atpalikuši. Nu, un vispār, bet nu viņi bija 2 gadu apakaļ Eiropas čempioni. Saprot, kā, no viena grāva otrā. Bet tu zini, es tam Mančīnī piekritīšu, nu viņi 30 sitienus to vārti izdarīja, un tie vienu, nu tie tur kaut ko un vienu iesit, saprot.
Ar to jau tas futbols iespējams arī ir interesants, kad notiek šādi gadījumi. Uz papītu vēl nešķiet. Nu, bet vēl Portugāla pret Maķedoniju, vēl jau nezinu. Nu, un tur jau vēl Vels, kurā Garets Bēls iesit tādu golu. Jā, bet viņš jau tur Madridē apsmēja visu, ka viņš vispār sēž un tikai prasa naudu. Atsēž, ja. Bet tu saproti vienu lietu, jā. Ka vienkārši viņi nelaiž spēlēt un visu, un tas aģents saka, kāpēc viņi nelaiž spēlēt. Viņš saka, spēle, jā, tur, nu tā abi arī, nu, kad notiek tālāk šīs... Nē, tagad rītā ir mūsu citu watching party, Gorkš būs, un mēs tad arī šīs spēles, kādas tur būs palikušas, pakomentēsim un vispār par situāciju futbolā izrunāsim. Jo Ukraiņu spēles ir atliktas uz jūniju, kur Ukraiņa spēlē, nu, Jā. Saprotam dēļ, Protams. Bet viens angļu žurnālists pateica tādas labas vārdas, lai Skotija, nu vēls tagad ir izsitusies, Skotija, kas spēlēs, lai atdod ceļzīmu Ukrainai. Kā tu to? Ar ko, kurai būtu jāspēlē tagad Ukrainai? Jā, jā, vēls un Skotija jāatdod ceļzīmu Ukrainai. Balsojam? Ko? Balsojam. Labi. Vēl jau būs Polija, Zviedrija, un tā kā, nu, pārsmēr. Būs interesanti. Katrā jā. Ziņā futbols gan... Latvijas ārējais? Jā, mums ir, mēs jau par Latvijas izlases runāsim. Tu, un tad. Ok, tad būs watching party. Onzas nagla, jeb šoreiz leģendārā nagla, interesanta statistika, ko ir atradis mūsu ģenerālis. Argentīna 30 spēles bez zaudējuma, ja Messi iesit. Nē, 12 gadus ir Argentīna. Nu, uzvarējusi spēles. Jā, nē, nav zaudējusi. Nav zaudējusi. Nav zaudējusi, ja mēs iesit. Ja iesit, nē, te ir iespēja. Bet 12 gadus, tas tik ir drausmīgi garš. Es 12 klases biju beidzis jau. Nu, vidusskolas garumā. 12 gadu, tu iedomājies, bet vispār es palasīju tādu ekspertu, ka Argentīnai, nu tagad šī komanda ir ļoti labi sabalansēta. Jā. Nu, Brazīļiem ir ļoti labi sabalansēta un Argentīnai ļoti labi sabalansēta. Un viņi nevelt savā Dienvidu Amerikas zonā tur iet ārpus konkurences, jā. Jā, bet nu tieši tāpēc Kuveitā, ne Kuveitā, bet Katarā, Kuveit, Katarā. Kur tā domas? Jā, jā, nē, nē, nē. Katarā būs ļoti interesants čempionāts, jā. Žēl, ka Itaļa himna nebūs, jā, bet... Kā nu, man patīk tā himna? Es pats dziedāju gandrīz līdz, var gandrīz vārdu smeklēt, kur ir. Tāpēc kā ar kādu azartu, viņi dziedāja, ja? Un vēl pēc tam uzvar, ja? Sarunāts, mācies himnu. Par futbolu turpinam aprēbusi nagla. Sākumam likās, tas bija joks, kas izdziedēja, ka šī spēle. Tas ir joks. Nē, tas, nu, lai uzliek man to reklāmu, mēs pastīsimies, nu? Sporta fani neplēšu garām, tieši vēl pasaules kaut kādu pārbaudu spēlēs, starp Kuvētu un Latvijas izlasēm. Lūdzu. Nu, kā tu nokomentēsi? Nē, es sākumā plus neitrālā laukumā, ja? Nē, es vienkārši kā pirmo reizi neko nesaprotu no sporta. Es gribu paskatīties šo maču. Nevar saprast, kāpēc es ieslēdzu un spēlēju futbolu, nevis es redzu Bertānu. Nu, Bertāns jūt līdzi, jā, nu labi, tā ir maza nesaprašanās tur. Nu, godīgi sakot, nu nedrīkst tā kļūdīties, nu nedrīkst, tu saproti. Tu zini, ka pie mums kļūdus neviens nepiedod, jā? Ja? Starp diviem lielākajiem sporta veidiem, kuri strīdās, kuri pirmie ir. Nu, futbols saka, viņi ir galvenie, basketbols saka, mēs esam galvenie, un te viņi salēž ragos. Katrā ziņā apsveicu Bertānu, viņš iekļūst Latvijas futbola izlasē. A, arī tas nav vienkārši. Nu, bet mazliet īsumā par šādu draudzības spēli. Forši? Vajadzīgi? Nu, ļoti daudz spēlētāji nespēlēja. Galvenais treneris pateica, ka nu, gribēšana bija liela, bija maza un tādā garā. Nu, neizšķirts, nu, ko darīt. Skatīsimies tagad nākošo spēli, kas būs. Bet eksotiski vieta Kuveita. Nu, tur Valsts. Kādreiz Sadams Huseins iebruka. Mēs zinām, jo. Mēs to zinām, jā, Kuveitas konflikta. Ok. Nu, jau kurā gadījumā mēs gaidām oficiālo spēļu rezultātus. Karstā nāgla. Kristaps Porziņģis parāda to, kāpēc viņš ir viens no labākajiem, kāpēc viņam maksā tik labi. 30 plus 10, 30 punkti, 10 atlikšās bonus. Jā, viņš kaut kā ir iegājis formā, tur spēlēt nav kam. Viņš spēlē ļoti labi un cepur nost viņam, teiksim.
Jautājums tikai, gan jau viss gaidīs, kad viņš atkal spēlēs. nu tā jau ir, bet īstenībā, tad, kad viņš ir laukumā, viņš jau pasties. Viņš dar savu darbu. Nu, viņš jau pats ir izteicies, mēs arī runājam tajā podcastā par to, ka viņš pats ir izteicies, ka šī uzbrukuma sistēma ir priekš viņu. Viņam patīk. Jā, savukārt Dallasā tās Finnejs Smits bija pateicis, nu tad beidzot griezsirdība mūsu komandai beigusies. Ā, ka tur jā, jā, nu tur bija tomēr, ka Kristaps domā, tad pamatot cīnījās ar Dončiču un nekas labs. Tā kā, nu, novēlam Kristapam veselību un tāpat spēlēt un gaidīt bīlu atpakaļ nākošu sezonu, tad jau redzēsim. Kad jā, mēs. Jo, nu, skaidrs, ka play-offs ir garām, bet tā ir lieliski iespēja savest maksimāli savu veselību kārtībā un kas to zin, kas pēc gada. Nagli, kas saucās ajajai vai vaimanāja, mums latviešiem tas patīk, mums patīk pavaimanāt sūdīgs laiks, benzīna cenas augšā un tā tālāk, un mēs arī to darām. Mēs to darām, vaimanājam un izsakam līdzjūtību tiem Dallas Mavericks faniem, kuri nopirka Kristaps Porziņš krēklus pa pilnu cenu. Tāpēc, ka tagad atlaide ir 75%. Ko ar to lai dara? Nu, Bet ja domāju, cik viņi tos krēklus bija izlaiduši, man tur cilvēks bija tieši Dallas atsūtīja šo bildi. Jā, speciāli. Cik tad bija oriģinālā ceņa, ja mēs redzinātu? Nu, tas bet zinātu. To es arī uzprasīšu. Tas TV kaut ko var redzēt, nevar redzēt. Gan jau tu redzēsi, jā? Bet... Tu nopirkt? Nu, ja pirmā kaut 80 doļi, 75%, nu, tu... Pa 15. Pa 15. Es nopirku. Nopirku? Es, nu, kaut pa 20 nopirku. Nu, tad vai, klausies, nu, tad aizbrauc tur, nopirkt un Latvijā sāc tirgot, nu, kāds problēma. Jā. Nu, labs biznes. Īpaši, piemēram, kad dabūt to krēklu un sadēc Kristaps Porziņš paprasa, varu Dallas krēklu parakstīties? Arī fakti. Ar siltajām atmiņām. Nu kā, bet tas ir biznes, tas nozīmē to, ka no apgrozījuma izņemts nav. Nu, kaut kur jau viņas ir jādod. Viņi varēja uz Latviju mums atsūtīt uz kādu veikalu, ne? Tad te aiziet pa smalko. Latvijas uzlikt 75% apakaļ, zinot mūsu. Un pirkt arī. Un pirkt, un viss pirkt, un viss kaut ko. Tas, kas mums kaut kas ir, sestais numurs ir. Jā. Kā naglē pa galvu, nu, nevaram iepieminēt svarīgas lietas saistībā ar pasaules tendencijiem un notikumiem. Uzsiks savu darbu ir izdarījis. Nu ko, viņš, es saprotu, Kijevu vairāk ieņemt nav iespējams. Jā. Viņš saka, man jūnijai cīņa, es braucu gatavoties, tur es vairāk izdarīšu, viņš saka, nekā Ukrainas skraidīšu jā. Ar automātu pa Kijevas centri. Ja. Biedēs Kijevas. Jā, jā, īstenībā, tai grūtā brīdī, kad bija briesums, viņš tur bija. Jā. Jā, viņa, un tādā cepura nost parādīja savu attieksmi pret viņu, tagad es domāju, būs, es domāju, kad publika, kad būs tā cīņa, es domāju, tā būs vienkārši ekstāzē pa viņu, kā pa bokseri, un es domāju, ka Anglijas limos pa viņu. Nu, liekas stāv, Latvijā pa viņu, pa visur pa visu limos. Nu, skaidrs, nu, ļoti pareizi, bet jūnijā cīņa ar ko ir cīņa? A Džošo, atbildes cīņa. Jā, atbildes cīņa. Tā kā gaidam to cīņu, mums būs došien arī watching parties, kā vienmēr, ar lieliem reitingiem, ar Saņu. Tā kā... Saņa ir Sandi. Jā, nu. Okay, visu cieņu, bet mēs varam droši teikt, ka uzsiks, lai brauc trenēties, jo divi bokseri jau palika tur. Nē, Lomačenko palika, otru nezinu. Brāļi Kličko tak palika sargā. Nu, tie jau bija beigušie. Nē, es domāju, vienkārši. Tad jau ļoti daudz. Es domāju, ka Ukrainā mēs jau tos netrūk. Otrās līmeņi nezinu visu. jā. Rūsas nagla. Daudzas pasaules top firmas, kurām bija līgumi ar Krievijas sportistiem, zūda kā Miķeļpajāņiem, ja? Speed, tas Speedo tā kā ir vairāk peldēšanas. Tā ir peldēšanas kompānija, kura nu, ir olimpiskais čempions tāds, Jevgeņijs Rīlovs, kurš aizgāja, kurš piedalījās tajā saucamā Lužņikos, piedalījās tajā pasākumā. Jā. Nezinu, ko viņš pēc tam runāja, es tā palasīju. Nu, es domāju, viņam tur tajā smadzeņu vietās ir pilnīgs tukšums. Nu, viņš vienkārši, nu, viņi iedod viņam automātu. Ja, viņš cilvēks ar varētu šo. Nu, iedomājies, viņš sportists, viss. Nu, tā, tu saproti, kas notiek. Nu, kā var atbalstīt kaut kādu karu, kurā nogalina mierīgos iedzīvotājs bērns. Zinsam, ka viņa bērni, ja viņam būtu bērni nogalināt, tad viņš ar tā teikt, vai ne, vai es nesaprotu tos cilvēkus. Nu, skaidrs, Spido norēģēja un pareizi norēģēja. Un tagad viņš to bija baigi interesants starp citu peldēšanas starptautiskā federācija atļauj krieviem braukt. Un piedalīties. Bija vienīgi viena no federācijām, kas bija, bet kaut kā gadījās, kad
kad viņam tas, viņš teica, es nebraukšu, un tad tajā pašā dienā arī pateica par to, ka federācija arī pārtrauc. Nu, vismaz kaut kāds ledzēns normāls tur izdarīs. Bet visu cieņu Spido, mēs esam... Mēs tev atbalstam. Atbalstam Spido. Mēs atbalstam Spido. Esam nonākuši līdz tautas naglai. Parasti tā mums ir beigās, bet šoreiz esam iedegusi pa vidu. Ja nu gadījumā es atkal kaut ko salaužu, es atliešu, lai mums ir atkāpšanās ceļš. Krievijas klubi sūdzas, ka nevarot nopirkt sporta ekipējumu. Tu atceries tādu bija. Jā, bija pagājušo reizi. Un ko jūs viņam ieteikt? Kaut kas mazs, ka bija rekords. Kaut, nu, jā. Nenormāli daudz bija ieteikumi. Tā, no... Edgars Slots, apsit interesanti bilniņam, jā. Iet tur, kur Krievijas armijas kuģis. Sports viņam ir ciet, paliek vietēji čempionāti. Nu, tā, tas ir tas, ko arī tu sludināji. To jau visu. Lai iet uz savu Āziju un ņemās tur. Jā. HM Armands Forest Hill, meža kalns laikam sanāk. Lai ražo paši varenākā valsts pasaulē, neprot sporta inventāru. Nu, pareizi, kāpēc nē. Nu, vai jau redzēt pēc lādes mašīnām un tankiem, kas tur ir. Mistrs futbols mums regulārs apmeklētājs ietīties Krievijas karogā un ielika abatā ikonu. Un tas aizsargā gan pret zilumiem, nobrāsumiem un rietumnieku ļaunajām domām. Tas pēdējais labs, ļaunajām domām. Jā, jā, jo rietumnieki ir vainīgi. Timmermanis, tas, kurš Tomas, vecais, labais, plikie pret... Un ar melno flomas tā ir uzrakstītas mugu numuru. Ok, tas ir viss. Nu, kur mums bumiņas ir, jā? Reiman šoreiz. Man šoreiz iedeva plasmas. O, vecī, tā nevar dot, jā. Nevar dot, kad bumma nevar. Kur tu dos? Lai ražo pašam. Ok. Ieliksim HM. Es savukārt došu plikie pret apģērbtajiem. Man liekas, tā ir klasika. Tā ir jau izsen celsies no seniem latviešiem spēlēt futbolu pagalmā. Plikie pret apģērbējiem. Nākamajā vēsturiskā nāgla, olimpiskais čempions Afanasijas Kuzmins. Tu zini bija... tādu? Jā. Šos 6 vai 7 olimpiādēs ir piedalījies. Bet viņam daudz netrūk, lai uz vienu viņš laikam nav bijis. Kaut kas tas stāsts. Ja, bet iedomājies, unikāls sportists, Andri. Bet unikāli cilvēki jau dzimst tajos datumos. Kad... 22. Marta. Jā, nu, nesaprotu. Četrnieki un vispār. Jā, tā kā tu esi gandrīz pazīstam. Nesat? Nē. Bet es tā viņi gan nevajadzētu, viņš gan noderētu tādā... Ukraiņā? Jā, viņš ir noderētu neslikt, jā. Es domāju, ka ieplēst kārtīgi. Nu, 75 gadi, tas jau ir tāds, zini. Es apsveid... domāju, ka arī, bet arī biatlonis diezgan labi iederētu. Jā, bet bez viņa arī nav vairāk šāvēja. Nav. Viens unikāls. Vesels. Jā, iedomājies, tas tomēr ir tā cilvēks piedzimst ar kaut ko un nevar jau aiz sevs neko atstāt, jā. Super. Starp citu, Anatolijam Krēpanam bija ļoti labi interviju. Seksīgā nagla. Mēs šoreiz beigsim ar tādu pozitīvu noti, ar skaistumu un vispār. Jā, nu Formula 1 mēs šodien nekomentēsim, to jā. Mēs šovakar Clubhouse'ā parunāsimies, jā, bet... Bet mēs esam ieskatījušies aizkulisēs, ja tā teikt, garderobē. Niko Hulkenberg, jā. Kurš aizvietoja Fetel, kuram Covid bija, jā, Čals vienkārši noņem no bāra nost un uzliek uz formulu un viņš brauc. Nē, nu, bāra, nu tā, nu es tā. Ā, tēlēns izteiksmes līdzeklis, jā. Jā, bet interesanti, kas viņam meitene lietuviete. Egle. Kādreiz modele, jā. Un tu lietuvietiem nav, viņi nevar lietuvieti dabūt. Kas ir? Egle Ruškita. Jā. Ko nevar dabūt lietu? Klausies, ja tur būtu vietā Latvieta, stāv Latvieta neskatīties. Latvieta būtu arī... Kāds sakars lietuvieti ar kaut kādiem Formulas 1 braucējiem ir bitīt, matos. Stop, un tagad dalīšana. Es domāju, ko Leiš domā pa viņu? Es uzprasīšu. Paprast. Ko viņi domā pa viņu? Nu, ar cik mums ir tāds super modelis vai modelis, kuras ir ārpus Latvijas daudz? Ar Formulu 1? Saistam? Nē, vispār. Noteikti, ka ir. Bet nu, mēs neko nezinām pa viņiem. Jā. Tāpēc, ka viņām mūs neinteresē, mēs viņam neinteresējam. Jā. Tas, ka ir pilns un izsirņas ārpusē, un viņam... Nu, tavs vērtējums. Ļoti skaists lietuvieta. Jā? Bet lietuvietas jau parasti nav skaists, jā? Kā ta nav? Es nevaru šitais, ne? Jā. Pajautās aboniem. Es esmu uz pusi lietuvietas, nevajag. Nu, pats savu jau nolēk. Es lietuvietas zinu. Ka... Lietuvietiem nav nevajag. Lietuvietas kā tev paņem, vecī? Tā nekad neatlaiži. Nu, Formula 1 kā paņem, tā tāpēc nevar ar lietuvietiem iesaistīties. Nekādās. A, un Latvietas palaiž? Latvietiem ir savādāk. Biški savādāk. Jā, igaunietēm?
Nu, tas ir vispār cits stāsts. Tas ir cits stāsts. Okay, bet nu, kaut kādu tempu šito mēs varēsim no savas pieredzes es varu pastāstīt. Nu, mēs bet ar krievenēm un ukrainietēm viss vieglāk. Nākamais raidījums būs sauksies ģenerāls un viņa buduārs. Bet ar ķīnietiem, japānietiem neieteikt. Tā gan laikam ir... Tur ir viens noslēpums, ko es tev vēlāk izstāstīšu. Kara... Mūsu skatītāji nesapratīs. Jo viss smāk ar te? Nē, tur ir smagāk. Labi, viss. Tur viss ir šķērsām. Pirmo reizi mūsu raidījumu vēsturē mēs dodam naglu Lietuvietei. Paldies, ka skatījāties. Turpinam visu pārējo šogad Clubhouse un tad arī to watching parties un viss pārējais. Pārējais. Jā. Sadarbībā ar 11 LV par atbildīgu spēli.